Arī grāmatas māksliniekam, manam dēlam Egilam par labo darbu. Un, protams, liels paldies grāmatas redaktoram Guntaram Godiņam. Es domāju, mēs dažreiz pietiekam nenovērtējām redaktoru darbu un ieguldījumu grāmatu tapšanā, jo labs redaktors ir, es teiktu, izšķirošs faktors, kāda tā grāmata būs. Pasaulē viens no pazīstamākiem tādiem redaktora darbiem ir, ja mēs skatāmies T.S. Eliot Wasteland manuskriptu faksimīlā ar visiem Ezra Pounda svītrojumiem, mēs redzam, kā tā sadarbība var notikt. Un Guntars Godiņš, neskatoties uz savu ārējo paskatu, ir ļoti pieklājīgs cilvēks. Tāpēc man viņš bija īpaši jāmudina. Es viņam rakstīju e-pastā tagad, tu man sadod kārtīgi pa purnu. Nu, tad Guntars arī to darīja tādā pārnestā nozīmē, protams. Un, jā, tā kā liels paldies par to Guntaram. Kā jau Guntars minēja, te ir divas grāmatas vienā, un tas ir vienkārši tāpēc, ka bija tā doma, ka cikls uz balkona iznāks pagājušu gadu rudenī. Bet dažādi iemesli dēļ tā nenotika. Un tad man bija doma, ka es savākšu pēdējo 15-20 gadu dzejoļus, kas ir vai nu nepublicēti, vai bijuši avīzēs vai žurnālos, un izdošu grāmatu ap šo laiku. Un tā grāmata sauksies, bet ja visu laiku atkārtošu vienu un to pašu, varbūt kāds tomēr atcerēsies, ka esmu te bijis. Un tad es mēģināju apvienot ap šīs daļas vienā grāmatā, un man kaut kā likās, ka tas kaut neiet. Un tad man nāca prātā, kad pirms gadiem Guntars bija atzējojis divus igaunu dzenieks un izdeva vienā grāmatā, un tā grāmata saucās Abi labi, un tur bija tieši tas moments, ka šeit, ka viens vienā pusē un otrs otrā pusē. Tas ir tāds garš ievads. Nav laika dzējoļi. Vispirms es nolasīšu dažus dzejoļus no cikla uz balkona. Un ja kāds no jums atpazīs pirmās rindas šī ciklā, tad tas nav nekāds brīnums, jo tas ir arī pirmās rindas manā ciklā travel dokumentu. Ir augusta rīts. Es stāvu uz tilta, kura dēļi ir veci, vietām pūmas karti satrunējuši. Vēroju savu attēlu ūdenī. Kāda zivs izpeld caur manu kreiso aci un pazūd. Saulē mērcētās dienās vēroju notikumus pie apvāršņa. Skaidrās bezmiega naktīs zvaigžņu atspūgus ūdenī. Bet tilts lēnām izgaist, redzes lokas sagrīļojas, apvārsnes atkāpjas, tilts pakāpeniski pārtop atmiņās vai ieslīd citā pasaulē, rokām netveramā, kājām nesasniedzamā. Visu nakti dzirdu putnus lidojam garām. Un kamēr brīnos, kamēr cenšos ar izbrīnu sarast, nemaz neapjēdzu, ka mana balkona dzīve ir sākusies. Tu gatavojies kaut kam, pēkšņi pamani, viss jau ir noticis. Tavas acis bijušas aizvērtas, bet ausis pilnas saldiem plautas toņiem. Rāmi daudz stāvu nami. Vakara brāzma atver balkona durvis. Parādās tēli no attāluma pelēki, kā kaķi krēslas stundā. Saulrietis pulci lēni dziest,
debesis ir pustukša glāze. Tumsa apsedz telpu, caurumi segā, naktī mazi, dienā divi. Tumsa tos slāpa ar miglas diegiem. Uz balkona esmu redzams, no balkona redzu. Ikdienas prieki neduļto prātu, ikdienas nieki neaizsedz skatu. Ja apsīkst spēki, ja pagurstu, balkona grīta, apsekta ar mākoņa vatas kūkām, maigām kā aizmirstības mirkļi, mani gaida kā pazudušu dēlu. Mani apciemo sīki putni, paretam kāda vārna vai krauklis. Reiz no mākoņiem iznīra ērglis, pagrāva bruņurupuci, bija divi. Tagad laik pa laikam redzu mākoņus bruņurupuču formā. Mani apciemo heraldiski zvēri, pūlos loģiski domāt, bet neesmu imūns pret mītiem. Neesmu manticīgs, bet makā vienmēr jābūt kādam grasim, citādi velns iekakās, tā mamma man mācīja. Es tam neticu, bet vienmēr skatos, lai maks nebūtu pilnīgi tukšs. Uz ikvienu, kas te staigā, ir simtiem kritušo, pasaules elpa. Tepat, netālu no Eiropas Savienības sapniem, netālu no Eiropas pagātnes, netālu no bēgļu laivām, netālu no samtainā nolieguma bankomāta, kas izsniedz svaigi drukātas vēlmju domas sengrieķu valodām. Dažreiz dienas uz balkona ir gausas kā nakts vijogas, dažreiz straujas kā nātru sēklas. Bail no burtiem, kas nostājas uz papīra, nelūgti cits pie cita. Veidodami vārtus, pa kuriem nu dienu nezinu, vai izeju, vai ieeju. Mana grība ir blakus lieta. Mans nodoms sekundārs, manas vēlmes nepiepildītas. Visi, kas piedalās šai spēlē, ir zaudētāji. Šai spēlē zaudēt ir vienīgā uzvara. Ultrā violeti stari tumsā spīd kā visuma zari. Uz melnās matērijas stumbra ziema, uz lūpām sniegs starp dzīvi un miegu. Un pēkšņi žēlastības mirklis, bet dvēsele ir ķermeņa cietums. Un tālāk es nelasīšu, jo šis cikls ir reizē arī stāsts. Un, lai jums būtu interesi lasīt pašiem tālāk, lai redzētu, kā tas viss beidzas. Tagad no otras grāmatas, kas tātad sastāv no dzejoļiem no pēdējiem 15-20 gadiem, kas ir bijuši nepublicēti vai laikrakstos vai avīzēs. Un es sākšu vienu no tiem. Tas ir viens reklāmas dzejolis. Kad Klaudio Araus spēlē Mocarta sonātas un ir vēls vakars vai agars rīts, vai pelēka pēcpusdiena, vai esmu izgulējies, vai spiestā kārtā agri cēlies pēc vēl vienas negulētas nakts, vai nezinu, kur likt naudu, tāda gadījuma nav bijis. Vai gudroju, kā samaksāt rēķinus, kad sāp plecs vai celis, kad gribas vai negribas vispār neko, kad nemieras bez iemesla vai pamatotas dusmas, kad esmu gurdens no maltītas mīlas vai vīna, kad papīrs tukšs un mākoņi aizsedz zvaigznes, kad kaimiņi trako, lai dzirdu, ka viņiem iet labāk nekā man,
Vai televīzijas ziņās kaut kas mani sakaitinājis, vai bērni pagalmā klaigā, vai vajadzīga grāmata atkal pazudusi. Mani pārņem miers un labsajūta, un rodas pārliecība, ka tomēr viss būs vislabākā kārtībā, kad Klaudio Araus spēlē Mocarta sonātas. Dzejols turku dzejniekam Orhanam Pamukam rakstīts tajā reizē, kad viņš saņēma Nobeļa prēmiju literatūrā 2003. gadā. Tavs vārds. Nāk vakars, Pamuk gaisma, un Pamuks rozes vārdu stāda savā novadā. Un šoreiz vārds ir sarkans saulriets, tālu iets, no Stambulas līdz Erevānai un atpakaļ pie vārda. Pamūk gaisma, melns vakars top sārts, tas nu būs tavs vārds. Dzejolis veltīts zviedru dzejnieka Tomas Tranströmera piemiņai. Tētē mani redz. Nāve ir patiesības barjera un lēciens ar izpletni laukā no dzīves. Es to gribētu novērīt, bet tā nenāk, kad gaidu. Nogāzē redzu akmeņus ripojam, lidojam, cauri stikla namam, bet neviena rūts nesaplīst, jo stikls ir no toņiem un no vārdiem. Tētē, kāds saka, tā ir zviedru ziņu aģentūra. Nē, es atbildu, te runa par dzejnieku Tomasu Tranströmeru. Viņa vārdi ir ziņu telegrammas, kas spiežas cauri aizmirstības sienai un paveras lēnām pretī visumam, velvē pēc velves, tā lielā mīkla. Uz ielas satiku vaboli, teicu, labdien, vaboli. Bet vaboli golīja acis un teica, beidz kafkoties. Uz ielas satiku kaķi, teicu, labdien, kaķi. Bet kaķis kasīja ausi un teica, beidz mani pelt. Uz ielas satiku kāmi, teicu, labdien, kāmi. Bet kāmis teica, mēs eksistenciālisti neatzīstam kāmi kādzi. Uz ielas satiku suni, teicu, labdien, suns, bet suns sacīja, mēs sunnīti nepielūdzam alu. Uz ielas satiku krupi, teica, labdien, krupi, bet krupis visai strupi. Mēs augstlēcēji stāvam ar abām kājām uz zemes. Uz ielas satiku eņģeli, teica, labdien, eņģeli, bet eņģelis nošvīkstināja spārnus un iegāja tuvākā bankā. Uz ielas satiku strausu, teica, labdien, strausu. Bet strauss mani sagrāva aiz auss un parādīja šķībo knāvi. Uz ielas satiku ziloni, teica, labdien, ziloni, bet zilonis taurēja, iešu tā lēnītiem pirkt porcelāna vāzi. Uz ielas satiku mironi, teica, labdien, mironi, bet mironis morziski klavēja, es nāku no Fata Morganas. Tad satiku dievu, teica, labdien, parunāsim par mākslas misiju, bet Dievs teica, baidos, ka tev kaut kas baigi misējies. Uz ielas skatlogā satiku savu spoguļu attēlu, teica, tu mūdi vairāk par deviņiem dieviem, vācies kraķi. Un divi vīri aiznes skatlogu ar manu spoguļu attēlu. Pārsteidz grasījos tiem sekot, kad pēkšņi ieraudzīju vaboli. Jā, tāda kaut kur redzēta figūra, laikam no Vašingtonas latviešiem. Nu, saka jau, ka tvītošana un līdzīgas lietas apdraudot literatūru visādos veidos. Taču izrādās, ka latvieši
jau ir, sen jau ir tvītojuši. Un tāpēc ir dzejolis mazliet par latviešu senajām tvītošanas tradīcijām. Tvītotājs uz trotuāra, tvītotājs sniegā, Kārlis tvītotājs, tvītotājs Silmačos, atgāznes stacijas tvītotāji, tvītotāji un skudras, nevis tvītojot un pūstot, tvītotājas kartie, tvītotājs un zēvele, tēvzemēji un tvītotājai, smalkās tvītotājas, tvītotājas un nieki, vilks tvītotājs, nakts tvītotāji, nenotikušie tvītotāji, tvītotāji šķidrauts, tvītotāji kliedziens, tvītotājs un sākums, visāda garuma tvītotājs, zaļā tvītotāja, tvītotājas mācība, tvīto dams, manai tvītotājai, tvītotāju nesējs, tvītotājs, kas skrēja pāri ielai, tvītotāji laivās, piemini tvītotāju, piemineklis tvītotājai, tvītotāju laiki, brāļu tvītotāju, Jāzeps un viņa tvītotāji, tvītodama saule lēca, tvītodama norietēja, tvītot vai netvītot, lūk jautājums, saruna ar tvītotāju, pūt tvītotāji, tvītotāji, ej klosterī, the rest is Twitter. Agrāk es biju nenosvērts, tā vismaz man teica, draugu vecāki, paziņu paziņas, pilnīgi sveši ļaudis un viņa draugi un paziņas. Bet pašos sākumos biju nosvērts, kad mans pirmais brēciens vēl nebija izskanējis, man jau nosvēra 4,342 kg, diezgan paliels vērs. Taču es to nezināju. Tādēļ uzvedos, ka nenosvērts vēl daudzus gadus. Ja var ticēt draugu vecākiem, paziņu paziņām, pilnīgi svešiem ļaudiem un viņu draugiem un paziņām. Tagad, nu jau labi sen, ir pavisam cita situācija. Es esmu ļoti nosvērts. Mani nosver ārsts, medmāsa, es pats. Svari guļ gultas galā, uzticīgi kā suns, bet nav jāved laukā. Rezultāti ir dažādi. Daudzas gadus tie bija viennozīmīgi, bet pēdējā laikā tie bijuši šādi tādi. Gan tuvojos savām sākotnējām svaram, gan no tā attālinos. Tas nav atkarīgs no manis vien. Ja svari labā omā, tuvojos sākotnējām svaram. Ja sliktā, tie pieliek 1 vai 2 kg, tikai lai mani kaitinātu. Tādēļ nesveros pārāk bieži. Izvairos līdz ziņkārības dzīts, atkal nosveros, svari mani novēro. Pat ja cipari, kas parādās, man neapmierina, ja kāds apgalvo, ka esmu nenosvērts, es zinu labāk. Zinu, ka pat nosvērts cilvēks joprojām spēj uzvesties nenosvērti. Sakarā ar mūsu skaisto vasaru varbūt dar arī šāds dzejols. Pēc rudens depresijas nāk ziemas apātija, tad seko pavasara nogurums, bet vasarā bažas, ka būs augsta un lietaina, mūsu tā jau tik īsā vasara. Jo pēc vasaras nāks rudens depresija, ziemas apātija, pavasara nogurums un bažas par īso, augsto un lietaino vasaru, kurai sekos rudens depresija, ziemas apātija, pavasara nogurums un bažas par pārāk īso, pārāk augsto un lietaino vasaru, kurai atkal sekos rudens depresija, ziemas apātija, pavasara nogurums un bažas par vasaru, tik īso, tik lietaino, kurai un tā tālāk. Līdz kādu dienu jutīsi, ka esi pavadījis visu mūžu ar rudens depresiju, ziemas apātiju, pavasara nogurumu, bažām par vasaras augstumu, ka tagad tu gribētu dzīvot bezrūpīgi kā cīrulis, bet esi pārņemts no bēdām, ka tik maz vairs palicis, līdz tev nu dienu vairs nebūs jācieš no rudens depresijas, ziemas apātijas, pavasara noguruma, nebūs vairs jājūt bažas par augsto un lietaino vasaru.
Tad viens ceļojums, kas rakstīts netālu no šeienas, restorānā Andalūzijas suns, kas tajos manos diplomātijas gados bija arī mans neoficiālais kantors. Laiks klājas kārtām. Diena aizogas ar tabakas smaku līst. No skaļruna kādas vecas filmas mūzika. Šodien nostalģijai dzimšanas diena. Aizgājušās dienas nāk kā nelūgti viesi. Laiks šķirsta tavas vecās, vēl neuzrakstītās dienas grāmatas. Tu šķirsti laiku kā avīzi, pie kuras drukas krāsa negrib un negrib pielikt. Tukšas ielas, tukši logi, tajos tavi vecie spoki, tajos katrs nāk un iet kā vēlas, pazib doma, pazib tuvums, pazib tas, kas var būt, bija, nebūt, nebijis, visu dienu līs. Kāpļi, pa muti laukā nogurums. Brīnums, ka mājas vēl nav nodilušas no tik daudz literatūras. Brīnums, ka vārdi vēl nav nodiluši no tik daudziem pirkstu nospiedumiem. Brīnums, ka tilti nav samauti milkos. Nakts, guļu saimas, valdības ēkas, demokrātija padevusies. Valda sapņu diktatūra. Un tagad noveikšu ar vienu autobiogrāfisku dzejoli. Man nekad nav laika rakstīt dzeju. Man nekad nav laika rakstīt dzeju. Dažreiz strādāju metro, dažreiz esmu diplomāts, dažreiz lasu priekšlasījumus dažādās zemēs, dažreiz tulkoju, dažreiz pērku pārtiku vai šķirstu grāmatas dažādu zemju grāmatnīcās. Dažreiz gatavoju pusdienas, dažreiz skatos televīziju, dažreiz izeju pastaigāties vai ar dažādu zemju kolēģiem, iedzeru vīnu vai alu vai šņabi. Dzejoļus rakstīt man nekad nav laika. Tie top tajā laikā, kura nav. Es atņemu miegam dažas stundas, es aizveru grāmatu, kur tūkoju, es vāru spageti al dente, tas vispār veselīgāk. Pieradinu bērnus pie gandrīz jēlas gaļas, sagriežu salāts un gurķi un tomātus ar miesnieku nazi, lai ietaupītu laiku. Es rakstu metro un vilcienos un lidmašīnās, jo rakstīt dzejoļus man nekad nav laika. Tādēļ dzejoļu rakstīšana man nav nekāds darbs, tikai veids, kā izlikties, ka laiks īstenībā nemaz neeksistē, ka tas ir, bet stāv uz vietas, kad rakstu. Tā vietā burti uz papīra vai datora ekrāna plūst un aizplūst kā sekundes. Un gluži kā laiks, arī dzeja ir gan lineāra, gan cikliska. Man vienmēr laiks rakstīt dzeju. Tas viss, ko dara. Paldies. Tad es gribu, Jūri, tev pasniegt puķi gan jubilejā, gan grāmatas iznākšanā un vēlreiz jūsu aplausus. Tālāk mēs varam vēl kādu brīdi šeit pakavēties, tepat var arī iegādāties Jūra jauno grāmatu un saņemt autogrāfu. Tā kā, paldies jums!